šai mājai grūti pabraukt garām. Te paskatoties, mēs redzam, ka tā kādreiz bijusi tāda sakulta, skaista māja ceļmalā. Ja mēs tā paskatāmies, te savā laikā bija mežniecība, bet tagad mēs zinām, ka it kā medņa muzejas. Bet kas tad ir mednis? Viens no savā laika vispopulārākajiem tautai iemīļotākajiem birdirģentiem un koru dirģentiem. Un sevišķi populārs bija medņa koris Tēvzemē, tautai ļoti iemīlēts vīru koris. Un otrs bija viņa jauktais koris Skaņupē. Nu, un mednis pats saistās mums, un gan arī man, būtībā ar savu kori Tēvzemē, un it īpaši ar savu virdziņu darbību, un sevišķi ar dziesmu Jāzep Vītola Ausekļa gaismas pilī. Un mēs runājam, ka medis ir gaismas pils cēlājs. Sirmajam ozolam pēdīgajo ziedu dod, tas slēp svētu pilies vārdu dziļās sirdžu rētiņās. Ja kas vārdu uzminētu, augšam celtos vecā pils. Tautas dēli uzminēja senaizmirstu svētumu, gaismu sauca, gaisma auca, augšam cēlās gaismas pils. Man jāsaka pēc svarīgi, ka es faktiski, kā braucu, šeit kādreiz garām vai kur, es gandrīz vienmēr atceros medi kopā ar gaismas pīni. Kad 85. Gadā dziesmu svētkos, kad gan viņš, gan gaismas pils kā dziesma tāda bija izņemta no programmas, Haralds sēdēja vienkārši skatītāju rindās, un viss koris, kopkoris sauca gaismas pils, mednis, mednis, un viņš tā arī atnāca no skatītāju rindām. Podestā uzkāpa parastā uzvalkā un nodriģēja ar saviem visiem žestiem. Tā laika varai padomju laikos viņš bija netīkams cilvēks. Un tā gaismas pils kā tāda viņa sauca latviešu tautu uz augšādu celšanos. Un, nu, protams, tajā laikā tas nebija tā laika varēja pieņemams. Padomu vārdu viņa atstādināja no dziesmas svētku virdiģēt. Mednis varēja nodirģēt to, un kad viņš pats kādreiz teica, pēc tās es arī varēju mirt par viņu. Viņam bija tik milzīgs pārdzīvums, un visai tautai tie bija 30-40 tūkstoši klausītāji un 20 tūkstoši dziedātāji, kas to sauc. Un Haralds teica, tā bija mana zvaigžņu stunda. Brīnišķīga personība, kura dzīves gaitā ir pieņēmusi brīnišķīgus lēmumus, kas ir ietekmējis viņa dzīvi un īstenībā arī latviešu tautas dzīvi. Un dziesmu svētku tradīcija ir ietekmējis ļoti būtiski. Šie lēmumi viņa dzīvē ir bijuši iedvesmojoši mums nākamajām paudzēm izvēlēties atbildību, izvēlēties vienotību un turēties pie tautas mūzikas, kas ir viņa tāds trumpis bijis. Šī vieta ir atzimusi pateicoties Artim Kumsāram, kas ir mūsu vietējā leģenda. Viņš ir bijis gan deputāts, gan
koru diriģents, gan mūzikas skolas direktors ļoti ilgus gadus. Tā bija viņa ideja, ka viņš ar savu sieviņu sēdēja tur pāri ielai pieturā un domāja, nu ko lai iesāk ar šo vietu, ka vajadzētu atdzīvināt. Jo šī vieta nav Haralda Medņa dzimtās mājas, viņš ir dzimis Jaunlaicenē, tas ir aiz Alūksnes vēl uz augšu. Gandrīz pie pašas robežas, un tad, kad viņam bija viens gadiņš, tad viņi politisku iemeslu dēļ pārvācās ģimeni uz šejieni. Tēvs sāka strādāt par ērģelnieku diriģentu, skolotāju, un pēc tam Haralds attiecīgi pārņēma to visu. Tad, kad viņš iestājās universitātē matemātikas un astronomijas novirzienu, viņš ļoti vēlējās studēt šo astronomijas zinātni, un nomira viņa tētis, un viņam bija jāatgriežas šeit, Lazdonas draudzē, jāpārņem kora vadība, jāpārņem diriģēšana kora, ērģela spēle un arī skolotāja amats. Un viņš pārņem šo viņa tēva uzdevumus. Toreiz viņš saka, vēlāk intervijās, viņš saka, ka tas bija tāds neziņas pilns solis un pārdrošs, bet tas deva ļoti daudz augļus šis lēmums, deva latviešu kultūrai, dziesmu svētkiem, jo mēs, kā tauta, ieguvām brīnišķīgu virsdiriģentu. Viņš par sevi teica, viņš esot ikdienā tāds ļoti nepraktisks, nesaimniecisks cilvēks, jo viņam, nu, viņš neko neesot pratis, bet kad viņš izgāja kora priekšā, tad viņš atvērās un kļuva par pavisam citu cilvēku. Nu, viņš bija augumā maziņš, bet tā, kad izgāja kora priekšā, tad viņš uzplauka. Nu, viņš vienkārši dzīvoja tai mūzikai, jo viņš pats teica, ka latvieši ir tauta, kas dzied, latvieši dziedot dzimu, dziedot augu, un par viņu arī teica, nu, jau bija tautā iesaugs, ka viņš ir dziesmu valdnieks. Un tāpēc, nu, šī vieta šeit arī pie viņa viesojās dažādi mūziķi un diriģenti, un, nu, tad, kad viņš te uzturējās. Un tāpēc tie, kas atbrauc ciemos, viņi saka, ka te ir īpaša aura. Uzreiz var just to radošo garu, radošo iedvesmu. Šī vieta, jā, ir muzejs. Šeit mēs varam iepazīties gan ar Haralda Medņa dzīves gājumu, par viņa iedvesmu savotiem un par viņa dzīvi. Bet šeit ir arī vieta kultūrai. Ir paredzēts gan radošās nodarbības, gan plenēri, gan tematiskie pasākumi, kas saistīti ar dziesmu svētkiem, gan bērnu nometnes un dziesmu svētku tradīcija, tad kopšanas pasākumi. Viss radošais un skaistais. Un arī, protams, ievērojam šīs vietas cilvēku istabu. Mēs plānojam, ka tādu varētu veidot, jo no šīs vietas tiešām ir cēlušies gaiši, radoši cilvēki. Jānis Norvils, tātad pats Haralds Mēdnis, Jānis Ezeriņš, novelists un daudz citi šajā vietā ir dzimuši vai auguši. Un, protams, attīstīt arī šo vidi apkārt. Lazdonas baznīcā mācītais Guleke un Cimzes semināru beigušais skolotājs Kārlis Pētersons, viņi abi kopā gribēja noorganizēt tādus pašus dziesmu svētkus, kā Valmieras pusē bija noorganizējuši Dikļos 864. Gadā, Juris Neikens. Un tad viņi nolēma, ka jāsākas skolām ir, un skolās patiprināti mācīja dziedāt dažādas garīgas dziesmas. Un 1866. Gadā, 18. jūlijā, sarīkoja bērnu svētkus ar dievkalpojumu Lazdonas baznīcā. Pēc tam visi pa šo ceļu, toreiz asfalta nebija, pa visi pa šo ceļu gāja tālāk līdz mācītāju mūžai. Un kā tālāk presē rakstīja, nepārtraukti skanēja dziesmas. Gan divbalstī, gan trīsbalstī, gan pa četrbalstī. Nu tā, es vienmēr atdomu, ka šis tās ceļš ir zinām mērā tāds svēts ceļš, kurā šāk būtībā iet.
var pacelties jautājums, ka kāpēc mēs sakām, ka Lazdonā notika pirmie skolēnu dziesmasvēti, ja skolēnu dziesmasvēti šūpulis. Arī Diknos bija dziesmasvēti, bet tur tie nebija skolēnu dziesmasvēti. Tie bija pieaugušo svētki, kurā bija pieaicināti klāt kuprināšana, arī bērni. Nu tā tik daudz var pateikt, ka tas ir tā vēsturiski ļoti nozīmīga vieta, un ka mēs varam lepoties ar to, ka Lazdonā būtībā bija pirmie skolēnu dziesmasvēti, ja mūsu skolēnu dziesmasvēti šūpulis. Lai turpinātu strādāt šai kultūra mantojuma laukā un kultūras laukā, ir svarīgi neaizmirst ne Punšeli, kuram bija liels ieguldījums gan novad, gan Latvijas kultūra vēsturē, gan Gulekem, ar kura tiešām sākās Ziedonis, un ar viņa dedzību sākās viss dziedāšanas process un prieks Lazdonas un Madonas pusē. Viņi bija būtībā vieni no latviešu kordziedāšanas, veicināšanas un vadīšanas savlaužiem. Mācītais Punšelis, viņš nāca no Vācijas, no Saksijas, un bērnībā viņš Leipcigas baznīcā bija dziedājis kori un spēlējas arī ērģeles, jo 8 gadu vecumā viņam atļauci un spēlēt ērģeles. Atnākot viņš uz Liezeri, pa mājaskolotāju kādam muižniekam. Pēc tam viņš nolika mācītāju eksāmenu un kļuva pa mācītāju 1816. Gadā. Un viņš kļuva par mācītāju Liezerē, bet Liezerē viņš redzēja, baznīceni dzied ļoti slikti, ērģeles skan slikti, nu, viņš bija ļoti nelaimīgs, un tāpēc mācīja viņš pats. Viņš noklausījās, kura puse baznīcā sliktāk dzied šīs dziesmas. Viņš aicināja palikt pēc divkalpojuma un ar savu balsi mācīja dziedāt. Un viņš pats žēlojās, ka viņam trūkst laba priekšdziedātāja un trūkst viņam, kas prot labi ēdeles spēlēt. Atrada Balmērts skolotāju, kas mācīja mūziku, Pēteri Idzelbergu. Un Pēteris Idzelbergs bija jauns dedzīgs jauneklis, kurš lieliski prata spēlēt ērģeles un arī dziedāt baznīcas dziesmas. Un tas kļūpa par mācītāju Punšeļa palīgu. Nu, un Punšeļim un pat interesanti bija, ka viņš pat nodibināja tādu dziedāšanas skolu, kurā, lai piesakās, kas grib mācīties baznīcas dziesmas. Un viņam pieteicās ap 100 dziedātāju. Tas tik rāda, kā latvieši visu salkuši pēc dziesmas bija. Tā kā katrā draudzē tajā laikā dziedāja citādāk šīs baznīcas dziesmas vai visādām novirzēm, tad baznīca virsvaldē aicināja Punšeli kā muzikāli apdāvinātāko un pieredzējušāko mācītāju sastādīt korāļu grāmatu. Un tā 1839. Gadā Punšelis izdeva pirmo savu korāļu grāmatu, un vēlākā atziņa viens no pirmajiem visizbrītotākajiem latviešu muziķiem, Jurijānu Andrejs, atzina, ka Punšeļa korāļu grāmatai ir bijis liela loma latviešu pirmo dziesmasvētku sarīkošanā. Pēc pirmajiem dziesmasvētkiem, ja nemaldos, Rihards Tomsons izdeva tādu krājumu pa pirmajiem dziesmasvētkiem. Un tur ir minēti kori un viņu dibināšanas gadi. Un tur ir vecākais koris, 1853. Gadā dibinātais Liezeres koris, diriģents Pēteris Izelbergs. Pēterim Izelbergam bija arī cimdzes skolotājs seminārs beigušais dēls Aižens Izelbergs.
Un pirmajos dziesmu svētkos vecais Pēteris Inzelbergs uzticēja vadīt šo kori dēlam ežeram Inzelbergam. Sava loma tomēr viņam tam ežeram Inzelbergam bija. Mācītājs Gulek. Viņam ir ārkārtīgi liela loma Lazdonas sabiedriskajā dzīvē 60. gados. 19. gadsimt 60. gados. Nepavelti saka, ar Guleki sākās ziedots. Guleki ārkārtīgi aizrāvās ar koru dziedāšanu. Un viņi ļoti gribēja attīstīt koru dziedāšanu, tāpēc viņi mācīja skolā. Visās skolās vajag mācīties dziedāt spēcīgi. Un tas vēl tāds interesantākais. Draudzes skola tur jau bija Lazdonā, bet tajā laikā bija tāds lēmums, ka vajag dibināt parastās skolas. Un tajā laikā tas ir visās šīs skolas. Guleke tur bija kāds 5-6 tā apkārtē skolas palīdzējis noorganizēt. Un visās pastiprināt mācīt dziedāšanu. Un tā laika Kārlis Petersons teica, ka tajā laikā skolā mums bija jādzied, jādzied un jādzied. Un viņš bija pats kļuva par pieaugušo dziedāšanas biedrības, nodivināja biedrību un kļuva par dziedāšanas biedrības priekšniekvaļu. Un tad, kad bija Cesvaines dziesmu svētki 1869. gadā, toreiz Guleke viens no tiem bija noorganizējis. Tātad 66. gadā šie bērnu svētki. Ja? Bet 69. gadā šāds pieaugušo dziesmu svētku organizēja Cesvainē. Mēs zinām, ka latviešiem ir dainas kapis, tad mums šeit ir savs dziesmu svētku kapis, kurā glabājas dažādas brošūriņas, dziesmu grāmatiņas, repertuāru grāmatiņas. Un to mums ir dāvinājuši savi cilvēki, dziesmu svētku dalībnieki, kas ir braukuši garām un uzzinājuši par šo iespēju, tāpēc aicinam iesaistīties un arī piepildīt šo dziesmu svētku skapi. Mums pat ir šīs skaistās Engīzera klavieres, uz kurām ir spēlējis Haralds Mednis, bet nu, viņas laika gaitā ir klejojušas, bet nu, tā teikt ir atgriezušās mājās. To nosauc par dziesmu svētu skolu, ka te būtu tas centrs, kas parādītu mūsu tautai un īpaši jaunatni pulcināt un parādīt, kādas vērtības ir mūsu dziesmu svētkos un tā tālāk. Latvieši ir dziedātāji tauti, un viņi dziedājuši gan kad piedzimst, gan mūžā ietvaļļavanai, un nepavēlt mums ir daudz tādas dziesmas, kas tautas dziesmas, kas runā par, gan par piedzimšanu, gan par sadzīves lietām, gan par rotaļām, mani, un gan par mūža aiziešanu mūžībā. Mani. Un latvieši ir ļoti bagāti, un tā bagātība nedrīkst pazūst. Un tas trakākais, ka šodien bieži vien daudz ko aizmirst, un teiksim, tautdziesmas. Es savā laikā, padomu laikā, katru mācīju muziku vidusskolas klasēs, pamatā mūzikas literatūru, bet būtībā gandrīz katru stundu
es sāku ar tautas dziesmu vienu. To es arī popularizēju skolotājus sanāksmēs, ka mums lai neaizmirst tautas, katru stundu vienu tautas dziesmu. Diemžēl tā ir daudzi, kas uzskatīt, ka tā ir lieka laika tērēšana. Un viena daļa to darīja, bet viena daļa tas bija vienaldzīgi. Mums vispār ir šim centram jābūt tas, kas modina tālāk latviešu dvēseli. Tā dziesma jau ir latviešu tautas dvēsele. Un kā Haralds Medis arī kādreiz teica, ka mums jau bez kordziedāšanas nekas cits atvienojuši nav. Mums būtībā šī dziesma ir tas, kas ir vienojis no bērnības līdz mūžu beigām. Gan okupācijas gados, gan tālāk.